Dzīvojot ārpus Latvijas, bērni ātri aizmirst latviešu valodu. Tāpēc daudzās valstīs, kur mīt latvieši, ir arī latviešu skoliņas. Tāda ir arī Austrijā un nesen tajā viesojās valsts prezidents. Ar reportāžu no Vīnes turpina Madara Līcīte. Latviešu biedrība un skola Austrijā izveidot tikai ar vienu mērķi – apvienot tautiešus un saglabāt latviskumu bērnos. Bērni, atrodoties šeit Austrijā, viņi ļoti ir izolēti no mūsu latviskās vidas, un viņiem nav iespēja piedzīvot tās latviskās tradīcijas, kuras mēs esam raduši savās ģimenēs un savās mājās piekopt. Un tādēļ mēs izveidojām šādu skoliņu. Skoliņu divreiz mēnesī apmeklē arī Austrijas latviešu biedrības vadītāja Gundara Milašus bērni. Jo Latvija man, kā jūs saka, es piedzimu Latvijā, tāpēc es man patīk vairāk, jo es esmu latvietis. Kamēr dzīvo Latvijā, par tādām lietām nepadomā, bet kad brīdi izbrauc uz āru, tad ļoti ātri arī ierauga, kā šitie kaut vai šie mazie, kad viņiem saka, palika grūti runāt latviski, jo tas nenotiek ikdienā, tas filmiņas nav latviski un skola nav latviešu, un tas ir fascinējoši, cik tas ātri notiek. Skolā ir ne tikai iespēja mācīties latviešu valodu, kultūru, geogrāfiju un vēsturi, bet arī satikt draugus. Cik tev ir gadi? 4. Tu mācies latviešu valodu? Jā. Ko tu mācies skoliņā? Viedāt. Kas tev tur patīk? Dejot. Bišķiņ stingrāk ir, tāpēc, ka skolotāji ir stingrāki. Hannas un Edvarda māmas Sinti Joškalne skolā māca 6-gadniekus. Mēs katru rītu, piemēram, sākam ar Latvijas Radio 1. Klausamies ziņas un arī pārunājam dažādas lietas par notikumiem Latvijā. Puika, piemēram, ļoti interesējas arī par politiku un kāpēc notiek tā un kas Latvijā notiek un ko dara kaimiņu valstis arī un vispārējo, jo arī skolā viņi mācās ģeogrāfiju. Mēs latviešu skoliņā arī apgūstam vairāk šīs lietas. Nesenās vizītes laikā Austrijā ar latviešu biedrību un skoliņu iepazinās arī valsts prezidents Andris Bērziņš. Sakaidot 4. Māju, viņš varbūt lepnis, ka bijis to deputātu vidū, kuri pirms 25 gadiem balsoja par neatkarības atjaunošanu un pārliecināties, ka arī ārpus Latvijas tās pilsoņi to tur godā. Madara Līcīte, Gatis Bergmanis, Latvijas televīzija.